Esiet sveicināti skatītāju zinību dienā. Laiks Latvijas ziņām un mēs sāksim ar šādiem tematiem. Ādažos atklāja jaunu sākuma skolas ēku. Mums ir 32 klases, 16 klases ir pirmajā stāvā un 16 otrajā klasē. Skolotāji pauž bažas par algu palielināšanu no 2020. Gada 1. Janvāra. Kas cits mums neatliek, jāsamierinās ar to, kas ir, bet, nu, protams, gribētos vairāk, jo tas darbs, kas jādara, ir pēc vēl. Tā darba, kas ir atmaksāts, nu, tas ir vienkārši ļoti daudz. Dagdas novadā protestē pret augsto atkritumu izvešanas maksu. Kad tikai pilsēta tīra būtu, vai jūs ieinteresēti tikai klīnu, iškura bija ieinteresēta? Visiem ceļu satiksmes dalībniekiem, kā arī gājējiem, jāņem vērā, ka sākoties jaunajam mācību gadam, ceļu satiksme kļūs daudz intensīvāka. Līdz ar to gan bērniem, gan pieaugušajiem ir svarīgi atkārtot ceļu satiksmes noteikumus. Gādājot par šo noteikumu ērtāku lietojamību, Latvijas vēstnesis vietnē Likum.lv radīs noderīgu iespēju. No septembra ceļu satiksmes noteikumi, kas pieejami vietnē Likum.lv, papildināti ar ceļa zīmi un ceļa apzīmējuma attēliem, tie izvietoti uzreiz pie punktiem, kuros tie minēti. Savukārt, CSDD aicina skolotājus jauno mācību gadu sākt ar satiksmes drošības mācību stundām. Proti, šajā mācību gadā CSDD izglītības iestādēs uzsāk projektu. Mācies un iegūsti velosipēda vadītāja apliecību savā skolā, kas nodrošinās iespēju visiem Latvijas skolēniem iegūt ceļu satiksmes noteikumus un iegūt velosipēda vadītāja apliecību. Pagājušajā gadā melanomas un tās izraisīto komplikāciju dēļ bojā gāja 90 cilvēku, tā informē biedrībām dzīvo bez bailēm. Latvijā ik gadu no jauna ar melanomu diagnosticējumu 230 jaunu pacientu, bet vēl vairāk nekā 1500 pacientu tiek konstatēts nepigmentētais ādas vēzis. Kā norādīja biedrības dermatologi pret ādas vēzi valdes priekšādātājs Raimonds Karls, gandrīz 70% no visiem melanomas pacientiem ir sievietes. Tikmēr mirstība biežāk sastopama starp vīriešiem, īpaši vecumā no 60 līdz 65 gadiem. Vienlaikus, lai nenonāktu situācija, ka dermatologs jau konstatē melanomu, svarīgi veikt profilakses pasākumus, primāri lietot saules aizsargkrēmu gan sev, gan bērniem. Tik tālu notikumu īsumā un mēs turpinām ar reģionālo televīziju sagatavotiem sižetiem. Jaunajā mācību gadā jauna lapas puse ierakstīta ādažu vēsturē. Šodien atklāta jaunā skolas ēka, kas ir viena no vismodernākajām Baltijā. Jaunajā skolā, kurā mācīsies gandrīz 700 sākuma skolas posmu bērnu, ir nevien augsti energoefektivitātes rādītājiem, bet arī mūsdienīgs telpu izvietojums un aprīkojums, kā arī no Skandināvijas aizgūta ēdināšanas sistēma. Un plašāk stāsta Zemgales reģionālā televīzija. Pirms 33 gadiem 1. septembrī simtiem ādažnieku pirmoreiz devās uz savu tolaik jauno vidusskolas ēku, kur šogad zinību dienā pulcējās jau gandrīz 1600 skolēni. Nu, kāda ir tā sajūta? Diezgan interesanti. Jā, paši pabeidzām šo skolu un tagad meita jāved. Skolēnu skaits jau sen ir pāraudzis skolas kapacitāti, tāpēc pēc sveicieniem un laba vēlējumiem krāšņā gājienā Zemesardzes orķestra pavadībā 1.–4. Klašu skolēni devās uz savām jaunajām mājām – jauno ādažu sākuma skolu. Jauno skolu, kas ir viena no modernākajām visā Baltijā, par savējo saugs gandrīz 700 skolēnu un vairāk nekā 50 pedagogu. Sākuma skola no citām atšķiršoties nevien ar augstu energoefektivitāti un inovatīvu ventilāciju. Bērnu aktivitātēm skolā iebūvēt arī divi iekšpagalmi, kas dabisko apgaismojumu nodrošinās arī skolas gaiteņos, bet skolēns uz pareizajām klasēm vedīs krāsu navigāciju. Mums ir 32 klases, 16 klases ir pirmajā stāvā un 16 otrajā klasē, un šīs klases ir sadalītas četros krāsu blokos – oranžais, zilais, sarkanais un zaļais. Runājot par mācību vidi, skolotājiem būs ļoti viegli organizēt mācību vidi, jo mēbeles klasēs, tas ir soli un galdi, ir viegli transformējami. Tāpat mācību klašu tāpēc mums ir digitālie rīki visi, interaktīvie ekrāni. Inovatīva būs arī ēdināšana. No Skandināvijas aizgūtā sistēma paredz, ka skolēniem jau no pirmās klases būs pilna pašapkalpošanās. Tas nozīmē, ka bērns pats gan uzliks sev ēdienu, gan arī novāks trauks un pārpalikumus, lai
gan izstaigāt visu skolu vēl nav izdevies, uzrunātie otrklasnieki atzīst, ka jaunajās mājās viņiem patīkot. Tās, kad kā ir tuvāk tolte, vairāk gapu, viss kaut kas ir vairāk nekā pagājušā skolā. Šī skola ir ļoti krāsņa, skaista, un viņi prieda. Nu, man prieks, ka tā, es mācos tādā skolā. Man ļoti patīk šitā skola, jo viņa ir viskrāšainākā, vissmukākā, vislabākā. Man liekas, ka te būs ļoti forši. Jaunā sākumskola, kas būvētu 800 vietām, prasījusi 3 gadus pacietīgu komandas darba, tomēr noteikti nevarot teikt, ka ar tās atklāšanu tam varot pielikt punktu. Ja izdosies vienoties ar būvnieku, vēl šogad mēs uzsāksim būvēt vēl vienu korpusu, vēl 200 bērnu, jo arī šī skola būtībā jau pirmajā dienā ir gandrīz pilna. Un ir skaidrs, ka mums ir jādzīvo rītdienai un jānodrošina šī perspektīva. Tā kā ādaži aug. Sākumskolas būvniecība izmaksājusi nedaudz vairāk nekā 15 miljonus eiro, no kuriem 11 miljoni ir pašvaldības finansējums. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Piebildīšu, ka šogad visā Latvijā likvidētas 14, savukārt vēl aptuveni 50 izglītības iestādes pirms jaunā mācību gada ir reorganizētas, tā liecina Izglītības un zinātnes ministrijas informācija. Ar izglītības nozari saistītiem tematiem arī turpinām. Skolas durvis šajā mācību gadā vērtas aptuveni 215 tūkstošiem skolēnu un apmēram 21 tūkstotiem skolotāju, kuriem turpmākos 4 mēnešus zemākā mēneša algam tiek palielināta no 710 līdz 750 eiro par likmi, jeb 30 stundu darba nedēļu. Par šo algu palielinājumu pedagogi ir priecīgi, taču atzīst, ka tas joprojām ir neatbilstoši paveikto darbu apjomam. Tāpat viņiem nesot īstas ticības izglītības un zinātnes ministrijas solītajam. Par atalgojuma pieaugumu arī no nākamā gada 1. Janvāra. Un vairāk stāsta TV Kurzeme kolēģi. Algas palielinājumu uz 4 mēnešiem paredz jūnijā valdība apstiprinātie grozījumi pedagogu darba samaksas noteikumos. Minimālā atalgojuma paaugstināšana attieksies uz aptuveni 50 tūkstošiem skolotāju. Nepiln 7 miljonu eiro šim mērķim tiek novirzīti no gadskārtējā valsts budžeta izdales procesā pārdalāmā finansējuma, bet 713 tūkstoši eiro izglītības un zinātnes ministrija radus savā budžetā. Pedagogi bija gatavi iziet streikā, lai pildītu valdību to, ko viņi bija ierakstījis visos savos dokumentos, lai alga tiktu paaugstināta un ieviests algu grafiku paaugstinājums. Tas nozīmē, ka no septembra 750 cīņas bija ļoti smagas. Rezultātā šo cīņu mēs izcīnījām, bet šobrīd jautājums ir, vai tie ir izcīnīti 750 par likmi uz 4 mēnešiem līdz gadu beigām, vai tomēr arī tiks saglabāti jaunajā nākošā gada budžetā. Lai 2020. Gadā un arī turpmāk nodrošinātu finansējumu pedagogu minimālās algas likmes palielināšanai līdz 750 eiro, nepieciešam nepiln 22 miljonu eiro, kas pēc Izglītības un zinātnes ministrijas Ilgas Šuplinskas sacītā esot viena no ministrijas prioritātēm. Ņemot vērā, ka valdībā nākamā gada budžets vēl tiek tikai izstrādāts, pedagogus māc bažas, vai tajā atradīsies līdzekļi viņu algu palielināšanai. Nekas cits mums neatliek, jāsamierinās ar to, kas ir, bet, nu, protams, gribētos vairāk, jo tas darbs, kas jādara, ir pēc vēl. Tā darba, kas ir atmaksāts, nu, tas ir vienkārši ļoti daudz. Ir labi, ja ir mājās atbalsts, ja ir otrā puse, kas palīdz finansiāli visu nodrošināt, jo tomēr, nu, tā nav pietiekoša alga, lai uzturētu ģimeni, un ja tev arī ir bērni, un tā tālāk. Vairāk vai mazāk jau tā diži ticība jau nav tam, ko viņa saka un pamato. Pamatojumu es neredzu. It kā jau atrod līdzekļus un piemeklē, bet vai tas viss ir līdz galam pagrūts priest. Nevar taču pazemināt to, kas jau būs. Lai viņi tad sev pazemina uz kādiem 50%, tad var arī mums. Tad mēs neprotestēsim. Šodien ir tik ļoti skaista svētku diena, un es negribētu runāt par algām. Es domāju, ka ministrija atradīs visus iespējamos risinājumus, un es esmu pozitīvi noskaņota.
Šobrīd budžeta sarunas ir par to, cik lielā mērā un kā mēs spēsim ievērot nākamo atalgojumu pieaugumu soli. Tas ir 20. gada 1. septembrī. Kā informē ministri, nākamā gada valsts budžeta pieņemšana notiks oktobra sākumā. Tad arī būs skaidrs, cik daudz un kas tiks atbalstīts no ministrijas prioritātēs iekļautā. Kā liecina uzņēmumu CV Online Latvija informācija, pērn vidējā skolotāja bruto alga bija 695 eiro, savukārt pirmskolas izglītības skolotājiem tā bijusi vēl zemāk – 565 eiro. Līva Mieza, Elvijs Puķēvits, Aigars Brečs, TV Kurzeme. Dagdas iedzīvotāji protestējot pret augstu atkritumu izvešanas maksu rīkoja piketu. Iedzīvotāji uzskata, ka esošā atkrituma apsaimniekotāja uzņēmuma Clean Air tarifi ir pārāk augsti. Piketa rīkotāji nav apmierināti arī ar to, ka uzvarot nu pat notikušajā atkrituma apsaimniekošanas iepirkuma konkursā, kompānija slēdza jaunu līgumu ar pašvaldību vēl uz 3 gadiem. Iedzīvotāji pieprasa anulēt līgumu un izvēlēties citu operatoru. Turpina Latgales kolēģi. Piketā pie Dagdas novada domas iedzīvotāji protestē pret augstu atkritumu izvešanas maksu pēdējos 3 gadus ar atkritumu apsaimniekošanu Dagdas novadā nodarbojas Sieklin R un kopējais piedāvātais tarifs šobrīd ir 16,95 € par kubikmetru ieskaitot PVN. Nu pat uzņēmums atkārtoti uzvarēja pašvaldības izsludinātajā iepirkuma konkursā un noslēdza līgumu ar novada domi uz nākamajiem 3 gadiem. Piketa dalībnieki pieprasa laust līgumu. Un izvēlēties citu operatoru. Klīner uberāli tolka vivazīli mūsar adien raz nedēļu. Klīner izved atkritumus reizi nedēļā un ņem 34,48 € gadā. Ja viņi brauktu divas reizes, tad būtu jau 68,96 €. Jauns līgums ar Klīner jānoslēd līdz 1. oktobrim, bet mēs negribam to darīt. Mēs gribam panākt, lai doma noslēdz līgumu ar citu operatoru. Šis ir pirmais mūsu mēģinājums. Dagdā nekad tā nav bijis. Otrā reize būs labāka, trešā vēl labāka. Kamēr nepanāksim savu, mēs protestēsim. Gan Rēzekne, gan Krāslava, gan Daugavpils atteicās tikai augstas cenas dēļ. Bet jūs nezināt to situāciju? Vispār, kā noslēdz un kā ir, neviens jau arī nedomā, ka tas viss ir tā ir, kā saka. Kad tikai pilsēta tīra būtu, vai jūs ir ieinteresēti tikai klīni, viņš, kuri bija ieinteresēta, bija kaut kāds labums. Pašvaldības noslēgtais iepirkums liecina, ka Clean Air konkursā izvēlēts 3 pretendentu konkurencē. Jauns līgums paredz, ka no 1. oktobra Dagdas novadā tarifs būs 23,50 €, pieaugot par 6,55 €. Cenu paaugstināšanu uzņēmums pamatoja ar degvielas dabas resursu nodokļu un citu izmaksu pieaugumu. Piketa dalībnieki uzskata, ka tarifs ir parāk augsts. Salīdzinot to ar blakus esošā Krāslavas novada atkritumu apsaimniekošanas tarifu, kas ir 13,2 € par kubikmetru ieskaitot PVN. Dagdas novada domas priekšsēdētājs Aivars Trūlis norāda, ka konkursa uzvarētājs tika noteikts likumā paredzētajā kārtībā. Gadījumā, ja doma līgumu lauzīs, Klīner būs tiesības pārsūdzēt šo lēmumu tiesā. Sanāk, ka tagad principā līgums ir noslēgts un atpakaļ ceļā nav nekāda. Meklēsim arī tagad dažādas izejas. Jā, konsultēsimies, runāsim, bet pagaidām uz šito momentu tā ir. Mēs cerējām, ka varbūt būs vairāk iepirkumā piedalīsies, kas būs arī vairāki piedāvumi, bet diemžēl. Mēs pret Clean Air! Mēs pret Clean Air! Mēs pret Clean Air! Piketa dalībnieki aicina Dagdas novada iedzīvotājus neparakstīt jaunus līgumus ar Clean Air. Savukārt piketa laikā savāktie paraksti tika nosūtīti Valsts aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai ar prasību atlaist Dagdas novada domi par sistemātisku valsts pārvaldes iekārtas likuma neievērošanu. Svetlana Dudarena, Kandris Mažāns, Latgales reģionālā televīzija. Ziņu turpinājumā mēs stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Valmierā deinstitucionālajā projektā izveidoti grupu dzīvokļi. Šie dzīvokļi nav jāuztver tā, kā piemēram dzīve institūcijā. Dundagas novada iedzīvotājs sadevās rokās par kopību. Dundagas novada iedzīvotāji rādīja ar šo akciju savu pilsonisko garu, savu pilsonisko gribu. Drīkstas ūdeņu šķeļ peldlīdzekļi no piena pakām.
Mums ir princeses pils, būvējām pusotru nedēļu katru vakaru, uzreiz pēc darba visas kopā. Valmiera ir viena no tām 115 pašvaldībām, kas iesaistījusies deinstitucionalizācijas projektā, lai cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem nodrošinātu dzīves vietu ārpus sociālās aprūpes institūcijām. Pirms diviem gadiem pilsētā tika uzsākta sociālo grupu kopdzīvojumās mājas renovācija. No tā ir pabeigta un paveikto novērtēt bija ieradusies arī labklājības ministre. Un turpina Vidzemes televīzija. Sociālo grupu kopdzīvojumās mājas pirmajā stāvā iekārtot nakts patvērsumu un atskurptuve. Pakalpojumi nodrošināti telpās, kas ir nodalīti no pārējās ēkas un ir ar atsevišķām slēgtām ieejām. Nam otrajā stāvā iekārtot 16 grupu dzīvokļi pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem un pirmajā stāvā divi dzīvokļi cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tie izveidoti deinstitucionalizācijas projekta Vidzeme iekļauj ietvaros. Pat laban šeit mitinās divi pāri. Jaunieši šobrīd jūtās labi, ņemot vērā to, ka viņi šeit ir vieni. Viņiem ir iespēja šobrīd tā kā mazliet baudīt šo te mieru un tā kā aklimatizēties tā normāli. Viņiem ir jāmācās, viņiem ir jāsaprot, ka, nu, kad šī te pastāvīgā dzīve ir tā dzīve bez šīm te palīdzīgām rokām. 24 stundas dienaktī mēs šeit tā kā nodrošinām, bet ne tādā izpratnē, lai būtu pilnīgi kāds, kas sēdētu blakus viņiem. Šie dzīvokļi nav jāuztver tā, kā piemēram dzīve institūcijā. Pavisam noteikti nē. Tāpēc, ka dzīvokļi šī ir dzīves vieta cilvēkam, kurš pa dienu var iet būt nodarbināts darbā vai iet apmeklēt dienas centru un atgriežas. Atšķirība ir tikai tā, ka šeit viņam ir aprūpētājs visu diennakti klāt, ja gadījumā rodas kāds grūtības. Drīzumā šeit ievāksies vēl vairāki cilvēki, kur līdz šim dzīvojuši institūcijās vai bijuši vecāku aprūpē. Interesi par grupu dzīvokļiem ir arī no citām pašvaldībām, taču brīvu vietu šeit nav, un līdz gada beigām visi dzīvokļi jau būs aizņemti. Labklājības ministri Ramona Petrovičs teica, ka Valmieras pašvaldība ir viena no pirmajām, kurā redzami dēji projekta īstenošanas rezultāti. Citviet Latvijā ar to tik viegli nesokas un esot pat pašvaldības, kuras pieļauj no projekta atteikties. Situācija padara smagāku tas, ka šobrīd pašvaldībām nav iespēja aizņemties no valsts kasas finanses līdzekļus, lai pabeigtu deinstitucionalizācijas procesu. Un līdz ar to tas droši vien ievalkās, vai arī šie projekti tiek samazināti, netiek īstenoti sākotnējos apmēros. Deinstitucionalizācijas projektu Latvijā plānots realizēt līdz 2023. Gada beigām. Atskatoties uz projektā Vidzeme iekļauj līdz šim paveikto, secināts, ka viena no lielākajām problēmām Vidzemes plānošanas reģionā ir ievērojams sociālo pakalpojumu sniedzēju trūkums, līdz ar to arī pakalpojumu cenas ir būtiski palielinājušās. Lai atbalstītu pašvaldības deju procesu īstenošanā, Labklājības ministrija pat laban meklē papildu finanšu līdzekļus, taču nesola, ka tie tiks rasti. Baumen Reņš Žagriņš, Vidzemes televīzija. 22. Augustā notikušais Dundagas iedzīvotāja pikets pie novada domes nesasniedza gaidīto rezultātu. Tādēļ turpinot demonstrēt neapmierinātību par novada vadības darbu, sanās uguns nakts svētkos ap 1000 novada iedzīvotājiem pulcējās ceļa posmos no Dundagas līdz Kolkai. Sadavušies rokās ar līksmām dziesmām un uzmundrinošiem vārdiem, visi sagaidīja tos dundadzniekus, kuri mēroja ceļu, rokās nesot iedegtas lāpas. Un vairāk stāsta Talsu televīzija. Pēc piketa pie novada domes dundadznieki saprata, ka apstāties nedrīkst. Ja reiz protesta gājienā sapulcējušies tik daudz novada iedzīvotāji, tad šāda vienotības parādīšana ir jāturpina. Tādēļ sanās nakts laikā kopumā 54 dažāda vecuma cilvēki ceļu no Dundagas līdz Kolkai mēroja skrienot un ik pa posmam nododot viens otram iedegtu lāpu, tā simbolizējot gaismas un gaišo domu ceļu labākai nākotnei. Man bija interesanti, jā. Kad tantes noskrien savu puskilometru lēnām, tad paņem jaunie futbolisti, viņi aizskrien nu tā, ka noku, paņem nākamais tāds pats arī, nu, okay, jā, tiku līdzi. Teju 50 kilometru garajā ceļā iepritim ciemiem skrējējus sagaidīja un atbalstīja cilvēku ķēdes. Rokās sadavušies un dziedot kopā spēka dziesmas, visi savas labās domas deva līdzi un ar gaismu tās tika aiznestas līdz Kolkas ragam. Neviens vien iedzīvotājs atzina, ka šis pasākums, kas tika veidots kā apliecinājums pozitīvām pārmaiņām, atsaucis atmiņā akciju Baltijas ceļš. Dundagas novada iedzīvotāji rādīja ar šo akciju savu pilsonisko
garu savu pilsonisko gribu. Ir ārkārtīgi liels prieks un gods būt kopā ar tādiem skaistiem, stipriem, gudriem novada ļaudīm. Tas pozitīvs, tas gaišās sejas, tas gaišās acis, ja? Un tā vienotība tāda es neesmu piedzīvojis šajā novadā. Ja? Ceru, ka šīs sarkanās līnijas, kas ir pārkāptas, izdzēsīsies kādā brīdī, un mēs turpināsim, kā saka, šādu vienotu ceļu uz attīstību, uz labklājību kopējo, nevis uz dažu cilvēku iegribu apmierināšanu. Lai gan cilvēki pauda skumjas, ka domas vadība pasākumā netika manīta, tomēr līdzās novada iedzīvotājiem bija arī domas opozīcijas deputāti, kuri novērtēja lielo kopības sajūtu, kādu radīja šis pasākums. Mēs esam kopā ar tautu, un tautu nedrīkst ignorēt nekādā veidā. Un tas, ko šobrīd novada doma dara, manuprāt, neuzklausa tautas viedokli un neieklausās tajā, un tas nav labi. Uzrunātie pasākuma dalībnieki atzina, ka šaubās vai akcija kaut ko mainīs novada domas darbībā. Cilvēki vēlējās, lai tiktu atkārtoti pārskatīts jautājums par kolkas pārvaldnieka atlaišanu, kā arī no amata atkāptos priekšsēdētājs un izpilddirektore. Taču viņi cer, ka iegūtais kopības spēks dos iedvesmu neapstāties un turpināt cīnīties par savu novada nākotni. Kristīne Frēmane, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Ar tradicionālo piena paku laivu regati no vasaras atvadījās jelgavnieki. Festivāls Jelgavā notika jau 17. reizi, bet pirmo reizi laivas, kuru peldspēja nodrošina tikai kartona piena produktu pakas, spēkiem mērojās Driksas ūdeņos. Turp devās arī Zemgales reģionālā televīzija. Gatavojoties vasaras pēdējiem festivālam, 14 komandu dalībnieki vairākas nedēļas skicējuši, konstruējuši un līmējuši, lai no vismaz 2000 piena pakām radītu interesantu, bet arī drošu peldlīdzekli. Sestā komanda uzkonstruējusi laivu, kam par pamatu ņemta Audi markas automašīna. Vispirms tā kā tika skicēts uz papīra, tad tika mazais kartona modulīts veidots no kartona, un tad jau tas tika jau ar piena pakām kopā. Mēs šogad arī piedalījām mēs bija pirmo reizi Jelgavas pilsētas svētku gājienā un sapratām, ka tas ļoti saliedē komandu, kolektīvu visu, un tāpēc mēs arī šogad izlēmām piedalīties piena paku laivu regatē. Driksas ūdeņos peldēja arī vairāk vilcieni, tādējādi atgādinot, ka šogad apaļo gadskārtu atzīmē Latvijas dzelzceļš, bet draudzeņu komanda piena paku laivu regatē atzīmēja princeses Keitas 9. Dzimšanas dienu. Mums ir princeses pils, būvējām pusotru nedēļu katru vakaru. Uzreiz pēc darba visus kopā, ar bērniem kopā arī piedalāmies pirmo gadu ideju, vienkārši gribējās izdarīt kaut ko interesantu. Kādu vēstījumu pašu gatavotajā laivā bija ielikusi katra komanda. Tā vidējās paudzes deju kolektīvs laipa, kam šogad apritēja 25. Gadskārta, no piena pakām bija izveidojusi sudrabkāzu ceremonijas vietu. Piena paku laiva regata Jelgavā notika jau 17. Reizi, bet pirmoreiz peldlīdzekļi šķēla Driksas ūdeņus. Jā, būs grūtāk, tāpēc, ka būs viens otram tuvāk. Līdz ar to vairāk vajadzēs izvairīties, jo ne visiem ir tā manevrētība tik laba. Un tad jau tev redzēs, kā būs. Saudabīgajās sacensībās svarīgs bija ne tikai ātrums. Līdztekus ātrākās laivas titulam regatas dalībnieks sacentās par balvām vēl sešās nominācijās. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija. Ziņas ir izskanējušas, bet tūdaļ pat raidījums ikdienam. Sveika, Laura, par ko šoreiz stāstīsiet? Sveiks, Oskar, labvakar, RTV skatītāji! Daudzviet Latvijā šodien atzīmējam jaunā mācību gada sākumu, bet raidījumā ikdien pastāstīsim par mazāk ierastām apmācībām. Pētīsim Montessori programmu un skaidrosim arī, kas ir mājmācība, cik tā ir izplatīta un kādi ir mīti, kas saistās ar mācīšanos mājās. Tāpat arī daudz citi temati. Jau pēc dažām minūtēm raidījumā ikdiena. Latvijas ziņas un raidījums ikdiena arī internetā, rtv.lv, bet man laiks atvadīties un uz tikšanos.